Salas novadā kopā ir 7 vācu karavīru apbedījumu vietas. Vācu armijas brīvprātīgie šeit ierodas jau 3. Gadu šovasar paredzēts sakop Pirmā pasaules kara apbedījuma vietu Elkšņos. Šeit apbedīti 36 1917. Gadā kritušie karavīri. 8 no viņiem cīnījušies Krievijas armijas pusē, pārējie vācu. Sebastians kā brīvprātīgais apbedījumu sakopšanā piedalās jau 11. Gadu. Tas ir vāciešiem, kuriem ir bezvēs pazuduši radinieki. Viņi meklē, kur tie ir gājuši bojā kara laikā, kur apglabāti. Šeit mēs redzam kapakmeņus ar vārdiem uz tiem, un mēs varam teikt, tās vecvec tevs ir šeit. Šeit tu vari viņu apciemot. No kapakmeņiem iegūtā informācija tiek apkopota un ievietota datubāzē. Finansējuma iniciatīvai daļēji nodrošina Vācijas Federatīvā Republika daļēji ziedojumi. Vācija ir tā saucama tautas apvienība, tā ir sabiedriska organizācija, kura tiek atbalstīta no valdības līmenī. Šis organizācijas patrons ir Vācijas Federatīvās Republikas prezidents. Un šī organizācija nodarbojas ar vācu karavīru kapu kopšanu visur, tur, kur bija cīņas, kur ir krituši vācu karavīri Pirmajā pasaules karā un Otrajā pasaules karā. Tā sakot, visa Eiropa un pat Ziemeļa Āfrika. Salas novada pašvaldība finansiālu atbalstu apbedījumu vietu sakopšanai piešķīrusi nav, taču brīvprātīgajiem nodrošina aprīkojumu, kā arī jau vairākus gadus izveidota sadarbība ar Bāraņu namu Līkumi. Nākamnedēļ nāks Bāriņ un mēģinās mums palīdzēt. Kādi būs viņu pienākumi? Tas ir labs jautājums. Mēs nevaram dot viņiem sarežģītus uzdevumus, bet viņi var palīdzēt mums notarīt mūri, kapakmeņus. Viņi var vienkārši paskatīties un, ja vēlas, arī palīdzēt mums. Mēs patiešām esam ļoti priecīgi, ka tas ir vācu karavīru brīvprātīgais darbs viņu atvaļinājuma laikā. Tas ir tiešām apsveicama lieta, ka viņi tādu labu lietu izdara un sakopi Pirmā pasaules vācu karavīru kapus. Mēs jau sen meklējām tādu sadarbību, jo bijām dzirdējuši, kad arī citās pašvaldībās tā tas notiek, un mēs meklējām un atradām atsaucīgas auss Raciņkunga personā. Projektā iesaistītie brīvprātīgie katru dienu strādā 5 līdz 6 stundas. Šogad visā Latvijā kopā strādās 5 vācu brīvprātīgo grupas. Kapsētu Elkšņos paredzēts sakop 2 nedēļu laikā. Projekts turpināsies līdz 2018. Gadam.